otrās sērijas sākums, kas te ir mainījies pa šīm 3-4 dienām. Nekas te nav mainījies, salīs stingri, jā, vadāmība būs labāk, bet tas ir vienīgais, kas ir mainījies šeit. Nav. Paņēmis es standarts pūlu, mazā man nav. Varbūt kaut kas vēl ir palicis. No signāla daudz, jā, melnie pārsit krāsainos, jā, un ar to viss ir izteikts. Jā, mēģinās mierīgi parušināt, tur ar pinpointeru pabakstīties vairāk. Kā saka? Nu, vēl vajadzētu kaut kādu pulksteņu vāku izrakt, jā. Pa pārējo tas jau būs bonusā. Nu, kā jau teicu, pulksteņu detaļas gan jau būs. Šitā ir iekša. Šitā ir iekša tam pulkstenim. Nu, mēģināsim kaut ko jēdzīgāk atrast. Nu, šitas noēd krāsainā signāla. Šitā atslēga. Šis pār. Jā, tas ir kārtējais pulkstens. Tas uz rokas bijis. Kāpēc viņiem visiem mehānismi izņemt ārā? Nu. Te ir tik daudz melniete, godīgi sakot, tā veiksme, ka te kaut ko vispār var atrast. Nu. Jātīra. Nepateikšu, kas tas ir. Nu, vēl kaut kāda spoža detaļa. Visdrīzāk atkal no pulksteņa kaut kas. Šis, jā, arī pulksteņa vāciņš. Es nezinu, varbūt pulksteņa meistars kaut kas. Cīlē. Šeit pēc sudraba izsās. Kaut kāds, šeit jau spožāks. Jā, saprast, kur tas varbūt griestos kaut kur mājas sabrukt. Tad bez sajēgas. Šis varētu būt sudrabs. Izstās labāk. Staigāju pa vienu vietu. 100 vietām var pieiet. Dažādi skan visi. Jā, šis izstās bez sudraba. Tas nav alumīnijas. No. Viens mierinājuma bauvē ir. Labu gabalu no turienes, tad viss šits jāšurfē. Skaisti. No. Šeit arī stās sudraba. Saka, šitajā kaudzē viss ir iekšā. Tāds sudraba pulksteņa vāks nāk ārā. Piebaudas jau esmu pa viņu. Jā, tad veids vai nu kabats zāgls, vai nu pulksteņa meistars. Bet no ķēdes kaut kādi mistiskie sūdi pils, jā, un viņi pārsit. Kaut kas nāk lēnām ar kapāšanu. Tad tādu dzelžu čupiņu uzlika. Noņēma dzelzi, sāk skanēt. Un tas nav mazs priekšmets, tas alumīnija karoti. Saka, tev mūžīgi, tev var iet pa apu, un kamēr bezspēkā nokrīt. Kas diši? Es vienkārši tik daudz filmēju, ka kā šitie signāli, viņi pārklājās. Nu, cena ir. Vai Latvijas laika. Nevar saprast.
Alumīnijas. Sudraba karota tā nav. Sudrabs jau saraksts, man tāda aizdoma šodien. No. Vietā, kur bēdra pie bēdras manējā bijusi ir. Mierīgi. No šī tāds laukā, jā, tur jūs pusmetra dziļumā viņi izrokt. Tādā piesārņotā vietā viņš dzelzi sapēd visu. Nu, atkal tas pats. Tad plāksni dzelzi novāc, uzreiz krāsainais parādās blakus. Un tas nekas diši. Korķis interesants. Trīs L. 3 laimes. Vecs korķis. Un viņa atsevišķi viņš skan atkal riktīgi. Tāda realitāte. Bakstīšos apkārt, jau apskraidīs, nav vairāk iekšās skraidīt. Rakšte lielos melnos norakšu. Varbūt kāds krāsainais jau izlec. Pagāju malā jau sāk galvu vārīties. Jau kuro stundu tur džinksnās. Pirmais signāls uz staciņas, tas arī pulkstens bijis. Sabiet tas no dzelža. Šitā. Vienīgais, kas te ir krāsainais, šitā lentīte. Tāds ozols, ar tā ozola pastaigāšu. Tas, kas ir nav traktoru tīrīs, es pieļauju, ka tie ir staigājuši. Vispār nevienu monētu izņemot sudraba latus, es te nav atradis. Nav. Kaut kā piegriezās. Gan jau kādreiz vēl atbraukšu, bet šite te nekas nenotiek, tāpēc pāris mēnešiem būs, redz, ka te var redzēt jau, viņš ir dīgs augšā. Te viss aizaudzis būs. Es domāju, ka šis tas vēl no dārgmetāla ir tajā kaudzē tur pretī. Šitajā vispār bezcers, tur ir kaut kāds matracs mētājies, sapujis matracs, tur pils ar atspērēm. Nezinu. Tur. Ko te vēl var darīt? No 100 punktu nolas kaut kādas te 100 dzelzs gabals. Te vēl krāsainais ir tajā pamatā. Dzelzs vienkārši aizsiti. Bet, nu, visiem šitiem gājieniem pienāk agru vai vēlu nogurums un domā, nu, pietiek. Jā. Nevar atkal sūdzēties, jā. Viena monēta ir, 2 šoreiz pārmaiņas pēc. Sudraba pulksteņa tās detaļas. Domāju, ka vēl te ir. Un tad uztaisīšu apskatu uzreiz par 2 reizēm. Lai tas ir tāds kaut kāds secinājums var izdarīt. Nu, tie, kas uzmanīgi skatās, ja, nevis tik skatās, ko izdrauk, ja, tad viņi jau ir izdarījuši, es domāju, secinājums, kā notiek, ja. Nav tik ideāli, kā gribētos. Visi šitie stāsti par poligoniem un tādām lietām šeit viņi nedara, ja. Tas ir uz lauka, ja, paķirjaškas, ja, pazaudētos atsevišķos, ja. Pārējais viss. Es jau zinu, ka man iebildīs, lai es domās, ja. Bet, nu, es vados vienmēr pēc faktiem, nevis pēc emocijām. Detektoru varēšana ir stipri pārspīlēta. Sarežģītās augsnēs. Nododos uz mašīnu pa ceļam. Signāls labs, detektors labi strādā, tāpēc, ka
Šeit tas ir pazaudējums. Jā, viņš vispār brīvi paņem, jā. Jā. Šeit var izvērsties. Var uzstādījums taisīt smalkāks. Jā, rupjāks visāds. Pēc, ka te vien tā sakta, nekā cita nav blakus. Nu, vēl pa to ceļu. Turpina iet mierīgi. Laiks ir. Jā, nu, viņš aparāts labs. Viņš paņem mierīgi to carnīti. Carnīt vien. Čauīci lauku malā. Pasēdēt droši vien izdomāja. Nu, tad māsa nekas. Nevar neko slikti pateikt. Brīvi tas viss ķerās. Tad, ja ir atsevišķs priekšmets. Nav jātais apskats, redziet, kāda skaista Audi es uztaisījis, jā. Tas tiem, kam ir mašīna Audi, jā. Es uztaisījis kompozīciju. Es ar humoru skatos, jā, teiksim, manā prātā tas, kā saka, nav tā īsti saprotams, jā, ar ko varēja tas cilvēks tur nodarboties. Nu, kā es jau atkārtošos, jā. Nu, māja pēckara, jā. Tur tik tiešām, nu, vai nu viņi ir, ja viņi 40. gada kadastrā viņi nav redzami. Varbūt viņi kaut kādā 39. tik bija uzbūvēti, jā. Jo, nu, tad nepaspēja ieviest, jā, sākās 40. gada tas pārmaiņu laiks, jā, un tur visādi varēja būt. Spriežot pēc tā pamata, jā, nu, viņš no laukakmeņiem, nezinu, šeit kāds palabot vai pēc kā ar taisīja pamats no laukakmeņiem, man liekas, ka nē. Kas man rosināja, teiksim, nu, parasti tādās mājās darīt nav ko, jā. Ja jūs gribat tur sarakt padomju štruntus, jā, tad, protams, tur ir ko darīt. Es pēc tās pirmās dienas, jā, papētīju pa tiem pulksteņiem, jā, par šiem, jā. Kas tie tādi ir pieaugšu attēls, jā. Šie pulksteņi ir Vācijā izgatavoti, jā, 30. un pat 20. gadi, jā, šitādi te. Viņi bija arī kara laikā karavīru pulksteņi. Jā, tādēļ domāju, nu, kā tādā daudzumā varēja būt, jā, teiksim, jo teiksim, cara laikā tie galvenie kabats pulksteņi, tad tas bija prestiža lieta, tie bija no sudraba lielākoties, jā, bet tā kā bija krīze vispasaules, jā, 30. gadi, jā, Vācijā vispār bija smagi, jo viņi bija zaudējuši karu, jā, un nācās maksāt lielas naudas, tās kontribūcijas. Tad viņi taisīja no lētāku materiālu, jā. Viņi tagad pat maksā tāds ejošs pulkstnīts, nu, tur 50, 60 eiro var dabūt, jā. Viņš ir, nu, smuki kaut kāds apsudrabots. Nezinu, tas materiāls, man liekas, ka misiņš viņam ir. Tā kā es redzēju, teiksim, ka pulksteņi ir izgatavoti tajos laikos, jā, loģiski, man bija interese otrais aizbraukt. Nu, nākošais bija, protams, kas, teiksim, nu, mazums, cik tie lati tur, jā, vai gan pēc tā mājas vecuma, nu, tur nevajadzētu. Nu, vieta arī tāda, tur viena ēka, jā, tur, teiksim, tā dzīvojama ēka sabūvēta kopā ar kūti, jā, tur tās kaudzes tā jau kūts. Nu, nebija viņi nekādi tur, jā, biezie ļaudis, jā. Bet, nu, tur, kur biezie ļaudis brīžiem lati, vispār nav, jā. Jā, teicam, var vienu
nenotīrīju to pēdējo, ko atradu. Kāda izroka, kāds dabūnams. Šitos latus, ja es zinu, ka kāds pajautās, kā tur tīri, ja, nu, tu ir ar sodas putru, ja, te nav ko ņemties, ja, teiksim. Viņš no numizmātikas vērtības, teiksim, nu, var teikt, gandrīz nekāds, ja, jo viņš jau zemē, ja, un starp ķieģeļiem un mēsliem, ja, sašvīkāts. Nu, viņi salīdzināšu labi šitie, teiksim, tur viņiem nav tā ticis, ja, bet, nu, lai jūs saprast, kas ir laba monēta, ja, ja, nu, ja gadās atrast kādā, ja, šitā ir, tagad mēģināšu viņu, aiziet, kā viņi zaigo, ja, nu, mazliet stikls atspīd, ja. Monēta ir jāspīd. To, ko es vienmēr rādu, ja. Nu, šī ir, ja, teiksim, viņa ir labs vērtējums iedots, teiksim, ja tāds divlatnieks, kas būs, un ko arī lielāko daļu te tirgo, ja, tas smuki tur zem lampas mēģina viņu saspīdināt, ja. Tad, nu, es jau tur estajās grupās. Sagroz kā vajag. Redzams, ka viņš tāds sabuktēts, jā, tad, teiksim, tāds divlatnieks, nu, desnieku, jā, ja veicās te kaut kādu, vēl gan jau var pa kaut kādu 9, jā, vēl dabūt, ja vairāk pērk. Tad, kad jūs šāds jums ir, jā, Eiropas sēkot 10 reizes dārgāks paliek, jā. Bet viņam nav vispār nekāds švīks, un viņam ir tas kautūs spīdums. To es tā stāstu vienkārši, ka izrakts, tā udīs sāk brukt kopā. Izrakts, teiksim, monētas visbiežāk, kad, ja jūs atsevišķi atrodat, nu, ir tikai, ja mēs runājam par to divlatnieku, nu, tas desnieks maksimāli. Nu, šī tas 4 līdz 5 eiro maksā. Tāpēc droši var rīvēt, jā, ar to sodas putru. Nu, smilšpapīru nevajag, jā. Paņem rociņās, jā, un ar putriņu mierīgi norīvē. Jau šādu var dabūt, jā. Nu, jā, te ir kaut kādi pāris tā iestāstīja tumšie no mitruma, bet, nu, viņš tāpat nav ar numizmātikas vērtību, jā, standarta monēta un nav kvalitāte. Nu, jā, te jāstāst tās detaļas, jā, te grifam spārni, jā, te var ilgi ņemties, jā, bet nav jau par to stāsts. Jā, teiksim, viņš ir padils, viņš ir makābijs. Runājot par to vietu, ja, kā jau es stāstīju, ļoti liels metāliskais fons, ja, tur tik tiešām jāiet ar lāpsti, ja, viss pēc kārtas ir jārok, ja, jāšurfē. Un to, ko jūs redzējāt tajā, kad es to alumīniju karotu, ja, atradu, nu, karot uz lauka skan pusmetra dziļumā var izrakt alumīniju karotu, ja viņi ērti, ja, zin, tur guļ. Šeit visapkārt dzelzs, jā, un noņem nost tādu kaut kādu eņģi, vai ko es tur noņēmu. Duri to tur, tādu puļķi riktīga, apakšā karot parādījās. Nu, no vienas puses tas, teiksim, rada tādu sajūtu, ka detektors nav brīnumdārs. No otras puses, teiksim, šie stāsti, kā uz lauka nepārtraukt rodās atradumi, jā, mazāk, bet vienmēr ir. Tas ir tas, jā. No, atgriežamies atkal. Sāk telefons man zvanīt. Kā jūs saka, jā, stāsts kā uz lauka, katru gadu ir atradumi, viss ir vienkārši, jā, arklis sakustina, jā. Ja blakus krāsainēm ir bijis
kaut kas no melnā dzelzs, jā, varbūt viņš pabīdās mazliet tālāk, jā, un tie ir tie atradumi. Jā, vienkārši tās situācija izmainās zem apstrādājot, jā, nu, kas neizmainās tādās mājvietās nekas, ja tur neko nedara, jā, tur īstenībā arī pēc 2 vai 3 gadiem, jā, ja nekāda darbība nav bijusi, jūs tieši jā, to pašu dzirdēsiet, ko iepriekš. Nu, tās tas apskatiņš, jā, pārējais, teiksim, runājot par to, kaut kāds korķis, tā es arī neatradu, kas no kā tas ir, jā. Vienīgais, ko man rādīja, ka granātai otrā pusē, bet man liekas, ka diametrs viņam ir pa mazu, jā, tas nav vācu. Tai granātai, kas viņa M24, tas nebūs no kaut kā cita. Nu, šīs monētas, kā jau redzējāt, jā, tās iet pa ceļu, jā, ideāli, jā, teiksim. Tas detektors viņu tā uzregulēt, ka viņš paņem, jā, brīvi. Kā jau teicu, jā, ja blakus nav neskaitām citi priekšmeti, jā, tā šķirošana viņam. Nu, vēl var redzēt, teiksim, ar ko atšķirās apsudrabots no sudraba, jā. Jā, teiksim, te tu uzreiz, jā, teiksim, to sudrabiņu. Viņš nāk no māla vispār, tur ir agresīva vide, jā, viņš nāk spošārā, jā. Nu, šis arī, teiksim, noliek blakus, jā, nu, uzreiz redzams, viņu mazliet iztaisnoja, jā. Arī sudraba pūksnīts bijis, visam pusēm vienāds. Jā, nevar salīdzināt ar šito. Jā, te tāds buņš kaut kādu. Nu, viņš uz rokas bijis. Veselu tādu atrod īstenībā, viņš vērtē arī kaut kādā eiro. Nu labi, vairāk te nav pa ko runāt uz to vietu. Pagaidām, jā, sajūta, ka nedošos kādu laiku. Nu, tagad ir padomā citas vietas. Nu ko, tad arī ar to arī beigsim, jā, un rakstiet savus komentārus, jā, savus secinājumus. Jā, man vienmēr, teiksim, tādi konstruktīvi, jā, komentāri tikai priecē, jā. Nu, vai vienkārši pozitīvi, jā. Šitie slimie tos es slēdzu nost. Tev viss citā reizē.